Aiz šī žoga aptuveni pusgadu notiek bīstamo vielu dīzeļdegvielas sajaukšana ar rapša metilesteri vai bāzes eļļu. Šodien mums neviens neatbild un vārti ir aizvērti, kaut arī dzirdam, ka darbība notiek. LRT Plus vairāk kārtīgi mēģināja sazināties ar uzņēmumiem, taču nekādas atbildes tā arī netika saņemtas. Valsts vides dienests pārbaudēs secinājis, uzņēmumi pat 10-kārtīgi pārsnieguši pieļaujamās uzglabājamās degvielas daudzumu, kā arī ar to veikuši šai kategorijai neatbilstošas darbības. Tad, kad viņi sāka darbību, viņus jau brīdinājām, ja, ka, nu, ka jūs pārsniegsiet, tad nu, būs sekas. Valsts vides dienests pieņēma stingru lēmumu apturēt šo te uzņēmumu darbību. Jā, to mēs izmantojam šo instrumentu ļoti reti, jā, tikai ārkārtas gadījumos. Situācijai seko līdzi arī valsts ieņēmumu dienests, kurš gan sīkāku informāciju pagaidām nesniedz. Šis nav vienīgais pārkāpums Daugavpils naftas bāzē. Uzņēmumiem nav apstiprināts arī civilās aizsardzības plāns, kas šādiem objektiem ir obligāta prasība. Jūnijā iesniegto plānu Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests noraidīja, jo tas neatbilda prasībām. Ja kaut kas noticis, protams, mēs reaģēsim. Mums citu variantu nav. Tur arī, kad viņi izstrādā, tur ir preventīvi un reaģēšanas pasākumi, un tur jau viņi detalizēti aprakstā, kam jāzvana, ko jādara un tā tālāk. Tikmēr Daugavpils pašvaldība šajā jautājumā neiejaucas, norādot, ka tā nav viņu kompetence. Tomēr sola rīkoties, ja būs tāda nepieciešamība. Gadījumā, ja situācija būs tāda, ka cilvēki paliks bez darba, tad atbilstoši, ja viņi griezīsies pašvaldībā, tad pašvaldībā atbilstoši saviem sekošajiem noteikumiem būs gatava sniegt viņam atbalstu. Uzņēmums Mix Oil dibināts 2014. Gadā un pieder vienādās daļās Dianai Ziļai un Annijai Skučenkovai. Pērn tā apgrozījums bija 2,6 miljoni eiro, peļņa 35 tūkstoši. Savukārt RMNS dibināts 2020. Gadā un pieder Vācu kompānijai. Pērn tā apgrozījums bija 197 tūkstoši eiro, bet peļņa 180,3 tūkstoši. Liene Virza, Jevgenijs Ratkovs, LRT+.